Pirmo reizi Rīgas vēsturē 17. septembrī 2023. Skrituļslīdu, skūteru un longboard nakts brauciens pa pilsētas galveno ielu. Slēgta satiksme un nekādu mašīnu. Brauciens notiks pa jauno Brīvības ielas asfaltu, starts pie Alfas, tālāk līdz VEF kultūras pilī un atpakaļ. Aicinām visus! Būs mūzika, paraug demonstrējumi, atraktīvāko dalībnieku apbalvošana, cienas un labs garastāvoklis. Sestdien, 17. septembrī, 11. vakarā.